Well, there's so many reasons I like working in Evolution, and first of all, I guess it would be positive atmosphere. It's a fast-growing company. Everybody is so friendly here. It's a good salary here. The career opportunities are just amazing, mind-blowing. What inspires me in life? The world inspires me. Friends. Adventures, love. I would recommend coming to Evolution Gaming to people who love to live. Because it's really easy to combine your work and studies and whatever you want to do in your free time. You can live your life, you can enjoy it, and also you can earn money and just have fun. Esiet sveicināti Sinotip interneta kazino valstībā. Piedāvājam vairāk nekā 60 dažādus lieliskus spēļu automātus. Iecienītākās kazino spēles var spēlēt datorā, kā arī viedierīcēs. Reģistrējieties sinotip.lv un veiciet kazino vai sporta likmes 21 eiro vērtībā bez jebkāda riska. Sinotip realizēts sadarbībā ar Joker spēļu zemētību. Tagad komanda sastāv. Komanda Ule, piektais Jūgus, Denīs Grabovičs, otrais Ruslans Grabovičs, ceturtais Pavels Kontrobus, 18. Aleksandrs Mihailovs, 9. Vitalis Abramovs, 10. Jūris Ivanovs, 7. Jūris Andropovs, 11. Vladislavs Nedvīgis, 14. Ruslans Grabovičs un 19. Andrijs Lakovs. Komanda Desert Transport sastāv. Pirmais Jūgus, Dmitrijs Stulkis, otrais Rītvats Zemlis, ceturtais Jūris Blaidis, 5. Dmitrijs Kusājs, 6. Jūris Lovs, 7. Aleksejs Šrom, 8. Vitalis Lauzovs, 9. Mihails Ivanovs, 10. Jūris Kusugovs, 11. Jūris Kusugovs, 17. Arcams Ignacijos, 22. Jūris Kusugovs, 25. Jūris Kusugovs, 25. Eduards Kurisīs. Spēlē ar kalpu piesnēšu, Eduards Patrūzis kusā kategorijā un Vitalis Jošpīrs. Otra kategorija. Thank you.
Thank you.
Well, there's so many reasons that I like working in Evolution. And first of all, I guess it would be positive atmosphere. It's a fast growing company. Everybody is so friendly here. It's a good salary here. The career opportunities are just amazing, mind blown. What inspires me in life? The world inspires me. Friends. Adventures, love. I would recommend coming to Evolution Gaming to people who love to live. Because it's really easy to combine your work and studies and whatever you want to do in your free time. You can live your life, you can enjoy it, and also you can earn money and just have fun. Esiet sveicināti Sinotip interneta kazino valstībā. Piedāvājam vairāk nekā 60 dažādus lieliskus spēļu automātus. Iecienītākās kazino spēles var spēlēt datorā, kā arī viedierīcēs. Reģistrējieties sinotip.lv un veiciet kazino vai sporta likmes 21 eiro vērtībā bez jebkāda riska. Sinotip realizēts sadarbībā ar Joker spēļu zāļu tīklu.
Thank you.
vairāk nekā 60 dažādus lieliskus spēļu automātus. Iecienītākās kazino spēles var spēlēt datorā, kā arī viedierīcēs. Reģistrējieties sinotip.lv un veiciet kazino vai sporta likmes 21 eiro vērtībā bez jebkāda riska. Sinotip realizēts sadarbībā ar Joker spēļu zāļu tīklu.